parāda dažādos epizodos un dažādā tiešie arī tā humoristiskie arī tie ir interesanti, jo ar humoru, ka kaut ko pasās ar humoru, tad to arī labāk atcerās. Un tur ir tādi nostāsti pa viņiem abiem, ka viņi kā mīļākie vienmēr grib satikties un apvienoties viens ar viņu. Tātad cilvēki mēs ir tāds, ja viņas redz kā mīļākos, cilvēki mēs ir un Dievs. Krišna spēlē savu dievišķo flautu. Tā ir flauta. Tad kāds ir muzikas, viņš spēlē flautu. Ir kāds? Ne? Tā ir flauta. Dievišķā flauta. Viņš spēlē savu flautu. Un ar šo dievišķo flautu un dievišķo melodiju viņš pievāk labu cilvēku dvēseli. Un viņš pierauk radu. Šī ierau radu, redz, ka viņai skaista sēļa, viņš viņai saka, lai viņa viņam tuvojās, un nav pie viņa. Mēs jūti sakām, nāk šurču, bet Indijā saka šurču, nāk šurču, tā. Un, bet viņa ir ļoti kautrīga, un nemā, tā viņš aiziet, paņem viņu aiz lokas un pielāk saka. Bet viņi ļoti kautrīgi un aizsēt sēļu ar savu šķīļo un draugu, bet nu viņa tomēr interesējas visiem viņu, viņa arī iedīvējas, kas kaut kā tā, ja? Tā kā viņi tā tā viņi tā paskatās uz viņu un tomēr aizklāja sēļu ar kautrīgi. Nu, tad viņa iet darbos, viņa ir gopi, gopi nozīmē, ka viņa gādā par gotiņā. Gop ir gops. Tā kā ļoti tu, mūsu valodē ir kopi, ir tā, kas gādā par gotiņā, gopi ir gops. Viņš ir gopāds gopiņā, arī gopi iekšā. Gopinat viņu parāda kā gotanu, un te ir gotiņa tā, var būt arī šķirna atkarībā no tā, ko saka, jā, ko stāsta. Šim ir arī gotiņa un stiviņa, un tas ir gopāds. Tā kā viņš to jūs atrodas, tā viņi satiekās, darbojoties kopā, un viņa atšķir krēmu no piena, un kādā viņa strādā, viņš jau sāk apmācīt ratu no mazotnes, jau ka viņš ir bālākiši, bālāk ir mazāks puišķis, bālākiši. Un ka viņš jau ir mazāks, viņš jau sāk, jā. Tā viņš izmīgs tā pēdiņā, viņa atnākā, kā vēl viņa strādā un noskūst. Bet te ir arī interesanti, jūs redzat, lopas viena kur. Tātad dievišķi skūst uz viņas paļā. Bet viņa ļoti uzspīga, ka viņš tā atklāti visiem tā parāda, ka noskūstīgo ījā tā medara kā nebūt. Bet mums viss kaut ko redzas uz ielami, bet Indijā būtu nedrīkstā. Nu tā, ka būtu arī mainījies drusku, jo vietu ir iespaidojuši par Indijā. Arī tur ir mainījies. Tātad viņš nosklūkst viņu uz vaiga, dievišķi uz klūkšu, kas ir tā lotos viņas, un viņi uzmanījās par to. Un tad viņš tālāk viņu pārmāc tā. Ir tāds žests, ka Zinsūlīte, ka to parādā tajā, kad runā par sāriju, sāriju mūžiem. Sāriju var arī uzvīt pāri galvai, to pēti. Parasti sievietes to dara, tad tikai dzīvietes ienāk istabā, tad sievietes ir uzvīt galvas sāriju. Tā kā tā ir respektu. Un tad indieši nejāko arī parāda šito žestu, tad tā ir daļa no žestu, kad runā par sāriju, tad arī tā apsiešana svārciņiem, vai ne, apu svārciņi. Un sārija vienkārši neatatsvīries, ieliet svārciņus, pāri, tak, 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 apdēlis. Bet līdz ar to arī indie ļoti viegli var apdēlis. Tikai paņem gordi, un rau, un sīvieti
apakšspārcīnos. Nu, to viņš izmanto. Un to viņš arī dara. Tāpēc tā žests ir sāri, sasiešana, tas spārcīnie, un tad parādīja bodi. Un kad Indijā krāt sāri, tad pārdevējas sveikalos tieši tā, ka žests tur rāda šo bodi. Tad pārdevējā, tā jo tā bodi ir tā, kas nosaka, cik tas nosās, jo tas jāatkarībā ar tā, cik tu tā daļa par iekšā, ja? Tā kā viņš arī tieši tā pēlā. Un tas tiek iekļauts tagad šī žestā, ja runā par sāri, tā kā tā, tā un tā. Un sāri, viņš to bordi norauj, sāgrauj, nos, radai, ka viņa tur paliek tikai apakšspārcinos un lūdzītē, ko saspačot. Nu, viņi zinās atkal ļoti uzskat, kā viņš tā parvēja, bet te ir atkal, tas ir jāredz kā Dieva pamācība cilvēku dvēsulē. Jo šī negadījumā viņš grib teikt tā, cilvēku dvēsulē nav jāaizsardzās, jo Dievs viņu redz tādu, kāda viņa ir. Tātad nav ko aizsekties Dievu priekšu, ja? Tā ir tā pamācība. Nu, un tad tālāk viņš arī viņai, jā, un tad, kad viņš tas rādā ar savām draudzinēm, aiziet, iedies ūdenī un pāld, un, zinams, sālīs norikuši krastā, un viņš, zinām, savāc visus, un pakar kopā. Nu, zinams, viņš visus lūdzās, lai to sāpēc viņam atdod atpakaļ, lai viņš var tikt tā kā ūdens, tas tā kā tāds triks viņam ir. Un tas arī tas pats pieder pie tās pašas mācības, bet tad ir tā, ka viņš beigās pasaka radai, kad būs jaunais mēnesis, tas jaunais mēnesis, tas ir pusmēnesis, tas ir pilnais mēnesis, kas mums tagad ir. Vakar esot bijis kalīdumies. Ja? Tā kā viņš tagad saka jaunā mēnesī, kura gaisma būs, viņi abi būs kopā, un viņš nāks, un viņa būs kā mīlētājs satiksies, viņa ļoti priecīga, viņa jau sāk sevi rodāt, kā nevi laustas, kurus es aizmirstu to. Parasti ir, nezinu, kā es tos aizmirstu. Un viņa rodās sevi uzliek kumkumu, saka, kumkumu ir tik kā, tad ir daudz vārdu. Un trešāds. Un no sevi rotā visādā veidā, un kad bojās vēl viņu satiktu, tad viņi pieeja pie loga. Tas ir loga. Un ir loga. Un aizskara, skatās, kā viņš jau nāk, iziet ārā, attais durvis, pārvīja slieksni, aizskara, kā viņš iet, un tagad skatās, kuruņi, nāk, un viņa gaida, un gaida, un gaida, uz priekšu. Bet viņš nevar. Te jau ir atkal pamācība. Viņš grib teikt tā, lai gan viņš nebrādās, un Dievam nav vienmēr jāmāliet uz tajā un jāparādās. Bet viņš tomēr ir. Un ir jātic, ka Dievs ir šeit un tā. Viņam nav vienmēr jāpārādās, ka viņš ir. Tā ir tā mācība. Un tā ir jālasa indiešu klasiskā dēļa. Tādā nozīmē. Tāne ir jāzina, ko saka, un ir jāzina arī, ko tas nozīmē. Un ļoti vienkāršās darbībās notiek šitā pamācība dziļākā nozīmē. Tā kā tā ir jāskatījums, ja ir saturs. Ir tā arī, ka indiešu dējā ir. Nu, ir arī tādi vārti, ka to nirķa nozīmē tīra dēja. Tikai tīra dēja, dējas elementi tiek salikti, tīra dēja, kā piemēram tilama, ir ar ko parasti nobeidz indiešu dēju programmu, kas ir tīra dēja. Tā visam tikai dējas prīvi. Tātad tur saturs, kā tāds un kaut kāds nostāstumā. Bet tas ir nirķa. Bet nāktā un nāķa ir deja ar sākļu. Tā kā es jums pēc stāstīju. Neviens ar otru vieļie episkie stāsti, kas viņa ir Ramajānā un tā tālāk.
Bet tie tad ir ar saturu un to sauc tad par Nanta Jemnaca. Un tā ir deja un drama. Deja ar drama, deja ar nostāstu, tas ir Nanta Jemnaca. Tā. Tagad atpakaļ pie kustībām.